Nu jā, šobrīd esmu vienā no krastiem piezemējies. Jā, ir bijuši laika, kad arī starp krastiem notiek krasta mačs jau 15. Reizi rīt un parīt krasta mačs basketbola turnīrs leģendārs, es atļaušos teikt, pasākums un man blakus divi ļoti svarīgi vīri šim pasākumam. Renārs Zeltiņš, teikšu tā, radošais direktors, persona, kas arī vadīs pasākumu un Dairis Bertāns, gan VF Rīga, gan Latvijas izlases kapteins. Labrīt, vīri! Labrīt! Labs rīts! Lava, kā jūs atceraties, Renāri, tu, kā tu atceries pirms 15 gadiem, kā tas viss sākās un cik jaudīgi tas bija un vai jūs vispār spējāt iedomāties, ka tik ilgi tas pastāvēs? Es speciāli aizvakar parakņājos draugiem LV galerijās un atradu vēl ir tur, un, jā, un atradu, man ir konts, un es atradu bildi, kur es Brauns ar lakonisku frizūru stāvu ieskatījies mapītē, tepat pie kongresa nav 2010. Gadā. Tajā brīdī, nezinot, neprognozējot, kā tas viss izvērtīsies, es atceros novadījumu, man ļoti patika tas, kas tas bija. Un tagad mēs 15. Krastu mačā stāvam šeit esplanādē, notiek montāžas darbi un ir tāda patīkama kņudoņa puncija par to, kas krastu mačs ir, par ko tas ir kļūs, komandas kodols ir saglabājies un mēs ceram, Es nezinu, vai jūs esat sazinājušies, Tomu Brits man jāuzvan viņam, lai laikapstākļi mūs lolo un lutina, un tas būs galvenais. Pārējo mēs izdarīsim. Tā ir kā tu atceries pirms 15 gadiem, kur tu biji un kā tu atceries pirmo krasta maču? Jā, godīgi, man liekas, tas bija pirmie paši gadi vēl bija pie operas, un tur ir sanācis uzspēlēt. Un tad, kā tu teici, tas bija kaut kas jauns, kaut kas pirmo reizi, un es noteikti tajā brīdī nevaru iedomāties, ka tas būs jau tik tradicionāls notikums. Un es pat teiktu, ka viena no svarīgākajām Rīgas svētku sastāvdaļām šobrīd. Es domāju, ka Rīgas svētku bez krasta maču nav iedomājama. Jā, visam noteikti. Tādā interesantā klipiņā jūs arī apspēlējāt šo 15 gadu jubilēju. Kā tu teiktu, tas ir daudz vai maz? Es teiktu, ka... Gan daudz, gan maz noteikti. Tāpat kā cilvēku mūžā mēs sasniedzam kādu konkrētu skaitli un tas kalpo kā kruspunkts mūsu reflektēm par to, kā tas ir bijis un kāds noteikti būs. Un šķiet, man ir sajūta, ka krastu mačam ir tāds bezgalības vertikāli, ka nu, iespējas ir tik plašas un ir tikai jāstrādā, ir jāattīsta izaugsme no pirmā gada līdz šim ir milzīga, bet pats galvenais, ka komandai ir kaisme, ir sirds un dvēsle radīt šos svētkus, tas ir tie svētki ļaudīm, kur basketbols ir fundaments, bet tas ir apaudzis ar izklaidi, ar smaidiem, ar prieku. Tāpēc baigais prieks, ka tāds ir, un līdzīgi kā prāta vētru vai Rolling Stones, es ceru, ka krasta mačam ir milzīgs mūžs priekšā. Jā, klau, VF Rīga vienmēr, gandrīz vienmēr, un pēdējos gados iesāk šo turnīru. Kā tas ir, tā ir VF komandai iesākt sezonu šādā formātā? Es saprotu, kā pirmā spēle sezonā jums, vai ne? Jā, mēs jau ar Renāru pirms tam runājām, kad komandai pirmā atrādīšanās publikas priekšā, bet kā nu jāatcerās, ka, tas, ka tā būs izklaidē, es domāju, no tāda nopietna basketbola būs maz, bet jā, nu centīsimies spēlēt tā, lai pašiem prieks un lai skatītājiem prieks. Dārs bišķi nobruģē to atpakaļ ceļu, jo viņi pāris reizes ir zaudējuši arī Getiņam. Šitā, nu, tur tā pirmā spēle, tur tā un tā un tā, bet kad iznāk laukumā un Getiņš aiziet priekšā, tad sāk spēlēt vefiņš. Bet nu jā, mums jau arī pašiem ļoti interesi katru gadu ir vefiņu redzēt svaigus ar jaunu sastāvu, ar import spēlētājiem šajā pirmajā spēlē, tā kā rītdien lūkosim. Tā ir īsu ieskatu VF komandā. Pirmais treniņš ir aiz muguras. Kāds ir sastāvs, kā jūs izskatāties salīdzinot ar iepriekšējo gadu, piemēram? Jā, sastāvs ir ļoti pamainījies. Mēs, man liekas, sanāk, ka 10 spēlētāji nomainījušies, ja nemaldos, vai tuvu tam. Bet, jā, nu, ārzemnieki katra savā pozīcijā ir teiksim, tā, nu, labi spēlētāji, labi sezonas pirms tam bijuši. Un, īstenībā, man liekas, būs tāds labs miksiņš ar jauniem džekiem, kas gan ir palikuši, kas gan ir klāt. Es zinu, es saku, nu, interesants sastāvs. Man tiešām liekas ļoti interesants. Jauns treneris arī. Nu, jauns treneris. Labrīt Martiņam Gulbim. Jā, tieši tā. Ļoti interesants būs, jā. Klavē, viss sākās ar 3 punktu metienu konkursu. Tā ir labi zināma lieta. Renāri, kāds būs sastāvs, ko mēs varam sagaidīt no 3 punktnieka? Baigā blice. Tur tiešām ir tāds sastāvs. Pats šokā bija apskatījos Excelī. Tur ir Rūvis Helmanis, Māris Gulbis, Kristaps Valters, Edgars Krūmiņš, Rihards Lomašs, Rodions Kuruts. Tur ir
Jānis Blums ar dēlu Robertu savā starpā arī dzen tādā oficiālā vīzē sacentīsies. Tāpēc 17 dalībnieki teikt, jādomā, kā to visu iepakot lakoniskā laikā, lai mēs uzspētu līdz atklāšanai, kur cits starpā Bujāns, Interes Bulsovs Reins Sejāns, izpildīs krastu maču himnu. Pirmo reizi? Pirmo reizi. Mums ir pirmo reizi himna, pirmo reizi arī šeit izpildīs, tāpēc sākums tāds gan interesants, aizraujošs, jaudīgs, un tad jau pirmā spēle. Un otrā spēle arī ir jāpiemin, Dzintars Dreibergs, režisors, ir radījis filmu TTT tīklā par komandas atzimšanu, un tur spēlēs dāmas 60. Gadu uniformās. Ar senulo bumbu, jā, oriģinālās formālas aktrises un spēlētājs, tā kā uz to spēle arī noteikti ir jābūt. Tā ir trīspunktu metienu konkurss. Kas tur ir svarīgs un īpaši ņemot kārā tas notiek? Vējuši var patraucēt vai ne? Zālē droši vien metot, es varētu kādu padomu iedot, bet ārā, es nezinu, jāsaprot, no kuras puses vējuši pūš, nu, tad jāpat pret to, bet man liekas, ka tas padara to vēl interesantāku un neprognozējamāku, jo tie laika apstākļi tiešām var ietekmēt to, kā tā bumba lido. Pieminējām pirmos mačus, aktrises, aktieri pret mūziķiem, tas vienmēr ir gaidīts mačs, tiktokeri pret influenceriem. Nu, pirms 10 gadiem 15 var iedomāties, ka būs tāds mačs. Tieši nevar iedomāties, ka kaut kas būs vispār vairāk par draugiem LV un tādu tipu portāliem. Bet jā, nu, tie galvenie mači arī Latvijas televīzijā būs uzskatāmi. Mēs pieslēdzamies sākumā, tad nakti programmai, kur aktrises savā starpā sacentīsies. Un aktieri pret mūziķiem ir allaž, ļoti dinamiska un azartiska spēle. Un tad nākamajā dienā mēs noslēdzam ar influencer maču, kur pagājušajā gadā Instagram arī vinēja tiktokerus ar 2 punktu starpību, tāpēc gaidāms revanšs iespējams un noslēgsim ar politiķu spēli. Bet pa vidu uz muzikālā skatos, kas nu jau ir gatava, pāriem montāžu darbu top, uzstāsies grupa Kaut Kaili, uzstāsies Patriša, uzstāsies Olas Melo M. Arī dzen uzstāsies dejo kolektīvas dzirnas, tā kā nu, daudz dažādi muzikāli un citu veidu. Pārsteigumi būs arī bērniem, mīkstās pilis un arī būs food courts, tad būs kur paēst, tāpēc ļoti daudz aktivitātes šeit uz vietas, lai nevienam nevajadzētu iet prom, bet visi varētu palikt un baudīt krasta maču. Tā ir skaidrs, ka web spēle tu ļoti gaidi, bet kur no pārējiem mačiem tu gaidi un ko tu teiktu cilvēkiem, kāpēc ir vērts atnākt? Man liekas, ka lielākā daļa no tām spēlēm, kas notiek, ir ļoti interesants, jo tur savā starpā sacenšās visbiežāk ir tādi, nezinu, ja varētu teikt, nesamērojumi vai nesamierinām pretinieki, kas viens otram grib pierādīt kaut ko. Ja? Tā kā man ļoti ir patikuši, kā Arnārs minēja, mūziķu spēles, aktieri ja? Savā starpā. Viņi ne tikai spēlē, bet viņi māk arī ļoti labi to šoviņu uztaisīt un parādīt kādas. Tā kā nu, tās noteikti būs tās gaidāmākās spēles. Plus vēl baigi labai vadītāji. Nu, ļoti augsts raudas un kalibra. Renārs Zeltiņš, Raimonds Zepes, Sandis Miltovičs un Andris Bulls. Andris Bulls ir Sandi nedaudz zemāk kalibra vadītāji, bet tie savukārt vada jau kopā 14 gadus. Es esmu no pirmā līdz šim. Raimonds pieslēdzās otrajā gadā, tāpēc nu, tiem vēl nedaudz jāpod. Tā kā, nu. Noslēgumā, Renārs, tavs veltījums. Kāpēc šeit ir jābūt 2 dienu garumā? Pirmkārt, mums ir jubileja. Šī ir tā jubileja, uz kuru ielūgumus mēs nesūtam, bet ir jānāk tā kā uz vārddienā. Es varu būt ielūgumi. Es ielūdzu visus krasta maču 15. Jubileju. Jubileja nu, ir tāda liels gandarījums un tāda svinīga sajūta. Ja būs saulīts pīdējs vai nebūs lietutiņš, mēs visi izdarīsim, mājasdarbs ir izdarīts, lai visiem un visām cilvēkiem, ļaudīm, tautai būtu, ko šeit darīt un baudīt. Nē, neizslēdzu. Igars teica, būtu, ko darīt šeit krasta mačā, tāpēc visu aicinu 17. 18. augustus no pulkstens jau pusdiviem. Mēs pieslēdzamies Latvijas televīzijas tiešraidē pirmspēles studijā. Aicinu visu šeit nākt un baudīt krasta maču. Arī pirms vai pēc Dona koncertu var nākt uz krasta maču līdz pat svētdienas pulkstens 3. Paldies, vīri! Prieks jūs satikt kā vienmēr un atceramies, ka tiks vākt līdzekļi arī Ukrainas atbalstam jau 3. Gadu pēc kārtas. Tagad tas ir arī svarīgs aspekts un ļoti plaša programma LTV 7 ēterā.